Labdien visiem skatītājiem! Kā jau daudz no jums zina, otrā pasaules kara laikā ASV aktīvi strādāja pie pirmo atomieroču izstrādes. Tā saucamais Manhattanas projekts oficiāli noritēja no 1942. Līdz 1946. Gadam, veiksmīgi panākot savu mērķi – pirmās atombumbas izstrādi. Šo plutonija atombumbu sauca Trinity, un to 1945. Gada 16. Jūlijā detonēja New Mexicas tuksnesī. Apmēram pēc viena mēneša ASV jauno ieroci izmēģināja nu jau kara laukā, uzmetot tos divām Japānas industriālajām pilsētām – Hirosimas un Nagasaki. Īsi pēc šī uzbrukuma Japāna izlēma padoties ASV armijai un noslēdza formālu mierislīgumu. Pēc kara ASV arsenālā bija palicis vismaz viens atombumbas plutonija kodols, kurš nepieciešamības gadījumā būtu pielietots arī trešajai atombumbai, bet iepriekš minēta apstākļu dēļ tā arī netika izmantots. Tā vietā šo kodolu izmantoja dažādos atomfizikas eksperimentos. Lai samazinātu risku, kad varētu spontāni veikt kodola sadalīšanos, šī kodola masa speciāli tika samazināta par 5% no tā saucamās kritiskās masas. Tiesa gan ar tik minimālu masas samazinājumu vēl joprojām pastāvēja risks, ka plutonijs varētu eksperimenta laikā izstarot nāvējošu radiācijas devu, kas, protams, arī notiku, un šodien tas ir zināms kā dēmona kodols. Pastāstīšu par diviem negadījumiem eksperimentu laikā, kuru dēļ tika izdomāts šāds nosaukums. 1945. Gada 21. Augustā amerikāņu fiziķis Harijs Dagliāns šo plutonija kodolu izmantoja neitronu atstarošanas eksperimentā, kura laikā ap to apmūrēja volframa karbīta blokus. Šis materiāls atstaro neitronus, kas izdalās no plutonija kodola, tādā veidā tos bieži vien atsūtot atpakaļ. Kad neitrons atceļo atpakaļ uz plutoniju, tas var atsist kādu citu neitronu no atomu kodola, tādā veidā izraisot ķēdes reakciju. Apmūrēšanas laikā Harijam no rokām izkrita viens no karbīta blokiem, un tas nozīmējās uz plutonija kodola. Šajā mirklī no tā izdalījās nāvējošs neitronu radiācijas daudzums. Lai arī viņš paspēja bloku noņemt, tomēr saņemtais radiācijas daudzums bija tik liels, ka Harijs no tā mira tikai 25 dienas vēlāk. Gandrīz gadu vēlāk jau līdzīgā eksperimentā mira vēl viens fiziķis – Louis Slotins. Šoreiz kā neitronu atstarotais tika izmantots uz pusēm sadalīts berilija kupols, kura centrā ievietoja dēmona kodolu. Lai kontrolētu reakciju, abas kupola puses nedrīkstēja saskarties, un lai to panāktu līdzīgi kā flīzēšanā tika izmantoti distanceri. Slotins gan izmantoja citu metodi. Viņš starp abiem kupola gabaliem vienkārši iebāza skrūgriezni. Lai arī kāds no zinātniekiem jau iepriekš brīdināja, ka šāda veida metoda novedīs pie sliktām sekām, Slotins to turpināja izmantot. Šī metoda diemžēl izdzēs viņa dzīvību, jo pēdējā eksperimentā pirms nāves skrūgrieznis izslīdē no berīlija kupola savienojuma, tādā veidā ļaujot tam saskarties. Plutonija kodols momentāli izdalīja milzīgu daudzumu neitronu, izstarojot zilas gaismas un karstumu uzliesmojumu. Šis uzliesmojums ilga apmēram pussekundi, un diezgan ironiski, ka paša Slotina pozīcija no radiācijas uzliesmojuma pasargāja viņa kolēģis, jo zinātnieka ķermenis uzņēma lielāko tās daļu. Pēc šī negadījuma viņš nodzīvoja vien 9 dienas, mirstot mokošā, akūtas radiācijas sindroma izraisītā nāvē. Nu redz kā, tāda maza un pēc izskata nekaitīga plutonija bumba var nogalināt cilvēks, pat neizkastoties no vietas. Ja noskaties šo video līdz galam, uzspietam laiku, pieskomanam Instagram profilam, ieraksti kādu komentāru un tiksimies nākamreiz. Atā visiem!